Aizvadīts pirmais mācību gads ceļā uz izglītību tikai latviešu valodā. Viegli nebija, atzīst tie, kuri šo procesu izjūt uz savas ādas. Pārējā uz izglītību valsts valodā vislabāk veicies bērnu dārza audzēkņiem un pirmklasniekiem. Tas process, kad ir jārunā latviski, ja salīdzina tos iepriekšējos gadus, tad tagad ir jau krietni labāk. Tie mazie arī jau labāk runā latviešu valodā, un arī viņi cenšas vairāk runāt latviešu valodā. Lai saprastu veiksmes un neveiksmes, mācību gada nogalē veikta šo skolu audzēkņu, viņu vecāku un skolotāju aptauja, kurā lūgts izvērtēt aizvadīto mācību gadu. Ir atšķirīgi viedokļi vecāku un pedagogu skatījumā, kur gana liela daļa vecāku uzskata, ka tas ir skolas atbildība, šī te valodas prasmju apgūšana. Apmēram tie bija 75% skolās, pirmskolās nedaudz mazāk, ir vecāki un arī skolēni, kas saka, ka vienīgā vieta, kur viņi saskaras un lieto latviešu valodu, ir skola. Precīzi 78% skolēnu snieguši atbildi, ka latviešu valodā ikdienā viņi runā tikai skolā. Un tikpat daudzi snieguši atbildi, ka tikai mācību stundu laikā. Vērtējot reformas ieviešanas gaitu, secināms, ka liels izaicinājums bijusi bērnu vecāku iesaiste. Lūgti to vērtēt visvairāk 48% skolu pedagogu, vecāku iesaisti novērtēja kā viduvēju. Arī bērnu dārzos tendence tāda pati. Un lūko atbildējuši paši vecāki aptaujā uz jautājumu, kā jūs palīdzat bērnam attīstīt latviešu valodas prasmes. Vairums 40% vecāku sniedz atbildi, ka viņi šajā jautājumā paļaujas uz skolu. Vecāku piemērs gan ir ļoti svarīgs, vērtē Krāslavas Varavīksnes vidusskolā. 7. Klasē, kur skolēnam, kur viņš domā, prieš kā man to vajag, jā, kā pamainīt viņa domāšanas stilu, jā, jo bērns pats varbūt arī to pieņemtu, bet ja viņam mājās ir šis dumpinieciskais vecāks, kurš uzskata, nu es nodzīvoju, gan jau tu bērniņi arī. Bet skolā stāsta, ka tā vairs nenotiks. Tas vienmēr tā saka arī mūsu bērni, kas notiek šajā laikā. Šajā laikā ārpusē tas, ka tu nezināsi šo valodu, ka tu nespēsi neko komunicēt, sazināties, ka tu nebūsi iekļāvies darba tirgū, jā. Tas arī bez tevis notiks. Tu stāvēsi malā. Šajā procesā nācās šķirties arī no pedagogiem, kuru valsts valodas zināšanas atzītas par nepietiekamā. Jau esam vēstījuši, ka aptuveni piekdaļā šo skolu ir vismaz kāds pedagogs, kas ir no amata ticis atstādināts un mācās latviešu valodu. Pārēj uz valsts valodu visā izglītībā ir arī valsts drošības jautājums. Tas bija patiesībā pat ļoti grūti. Ir jāatzīst, ka daudzas lietas bija jādara nezinot. Pretī arī skolotāji, kas ne visi bija gatavi uzreiz runāt. Nu, vasarī, es teiktu, ir šobrīd lielākais draudz, jo ir nometnes organizētas, bet jāsaprot, ka nometne ir nedēļu, divas nedēļas. Mums tieši svarīgi, ka veidojas draugu kopas, ir sadarbības ar dažādām skolām. Un, jā, šis ir izaicinājums. No septembra tikai latviešu valodā mācīsies arī visi otro 5. un 8. klašu skolēni. Vita Anstrate, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.